Čau! Piecārminoties piekdienā. Šodien pie manas ciemos īpaša viena mākslinieca Viktorija Safronova, kas ir reklāmas un fashion un ļoti kreatīvas cilvēks. Un es tiešām apbrīnoju tavu darbu, man ļoti patīk. Lai ir skaļi to visu pateici. Jā, tā ir. Jau Viktorija arī man ir grimējis un tas bija wow. Jā, jā, tā bija līdzi. Jo es tikai neiegomātos. Nu, lūk, un tas, ko mēs šodien darīsim, mums ir tātad tēma svētku grims. Un te ir trīs jauni produkti no Urban Decay. Ir tāda Naked Ultimate Basics atsāļu palete. Lūk, tāda matēta toņi. Tad ir lūpu krāsas. Tāds lipstick izmaiņas. Un te ir arī sanāk, cik mums ir daudz toņi, gan krēmīgi, gan matēti. Un te vēl ir spīnīgie, vēl tāda metāls glitterīšana iekšā. Jā, šitās te. Un rekur ir šī te izgaismojošā palete, kur ir trīs arī toņi. Ir tāds, man ir riktīgi tāds bronzes. Šī bronzīgais, šitais te ļoti tāds foršs, tāds varš, persiks. Jā, un šis tāds gaišāks. Bet ļoti maiks. Ļoti maiks, viņš nav intensīvs, viņš tāds ikdienē. Jā, nu lūk. Un tāda Viktorija taisīs nedaudz, nu vai nedaudz, vai kādu grimam. Kā parasti. Piegājumu svētku grimam. Savukārt es atjaunošu, nevis atjaunošu, papildināšu savu ikdienas make-up, mazliet spilgtākā aikā no darba, pāriet uz vakara balīti. Tad fiksi jāspēc, no aika visu noņem. Jā, kad neņem neko nozvēt, ko es gribu? Lieku virsū. Es uzņemšu laiku. Tātad 5 minūtēs mums jāmēģina izļauties. Šitā? Tu sāks ar šito, ne? Jā, es sākšu tā. Es sākšu ar šito. Ar to un. Un tātad es uzlikšu turī tās mums laiku. 5 minūtes. Tī, un tu mums zvanīs un tā. Aiziet! Tā, es lietošu lūpkrāsu paleti un es viņu nelietošu uz lūpām, protams, kā vienmēr, bet uz acī. Kā es to daru visu laiku. Bet tas ir īstenībā riktīgi stilīgi. Viņas ir daudz lūpkrās, ir noturīgākas par pat linerā. Bet tu viņu klāji pa visu plakstiņu vai arī kā linerī? Es tagad klāju pa visu plakstiņu. Bet tev bija netraucēja tas, ka viņas dzirēs sajiet riebņās? Nē. Tas pat es pēc tam, stilīgi, es pēc tam varu viņas papildināt ar glitteriem vai kaut kāds highlightings tur jākt iekšā. Jā. Vēl var ar tādu pašu tonu vai līdzīgi tonu nopūderēties. Nu, nopūderēt, bet uzlikt pa virsu. Tā kā gārti. Jā, jā. Un tad tu nofiksē. Turklāt, ja tās ir matētās lūpkrāsas, tad vispār nav problēma. Nā, teiksim, kā tev ar toņiem, jo košāk, jo spilgtāk, jo labāk, ne? Ne vienmēr. Es ikdienā, ko es zīmēju klasiskās kaķetes. Jā. Un kad es gāju kaut kur ārā, jā, vai man ir īpaši mūdiņš, jā, tad gan es varu kaut ko arī sarkanu strelku un glitteri. Jā, bet kā teiksim tev, ja vispār tā mazliet, man neliels ieskats, kā tu sāki, nu tā super ātrumā. Man bija 13 gadi, es biju tāds emo punks. Jā. Man bija mati kaut kādās 5 krāsās ar grebenēm, piercingi. Jā. 13 piercingi sejā. Sejā? Jā. Un ir ar to manus, ka tu krāsojies. Nu, jā. Tajās. Bet tu pati izdomāji visu. Kā make-ups, vai tu gāji kaut kur arī mācīties? Es mācījos skolā, bet ne līdz galvas. Pamācījos, aizgāju akadēmiskajā. Jā. Un pa to akadēmisko gadu es ļoti daudz ko tur iemācījos pati. Un mani kolēģi daudz ko iemācīja, kā tas notiek visu reālajā dzīvē. Jā, tas jau galvenais skolā, man esi samācis tāds lietas, ko... Tur ir baigā labā bāzīte cilvēkiem, kas pilnībā neko piemēram nemāk un nezinu, kuriem ir grūti kaut kā, kuriem nav iespēja pašiem kaut kur mācīties. Jā, un tad tu sāki arī ar reklāmām vispārēju, vai ne? Sāku es ar reklāmām, jā. Jā. Bija reklāmas, filmēšanas un tad man parādījās arī fashions. Jā, un kas tev bija labāk? Fashion? Vai, es nezinu. Gala rezultāts man patīk vairāk fashion ziņā, bet jā, process man ļoti patīk filmēšanas process, lai arī tas ir ilgi un tuļoši, bet tajā ir sava romantika, kas tas
kolektīvs, laukuma kolektīvs, tas taču ir ļoti interesanti. A kā, pieņemsim, tā ka tu, ja man ir interesanti redzi, man tādā ziņā ir diezgan klasiski, ja tur smokies un pāri, lūpas, jā, un viss šis, bet tev ir tāds spildi, jo tu nebaidies, vai ne? Tu eksperimentēji. Es varbūt uz sevi vairāk eksperimentēju nekā uz citiem. Es gribu melnās sāngas. Jā. Tu arī viņus ņemsi? Nē. Es esmu pabeigusi. Tā es tevi teikšu. Bet tātad tu nebaidies. Oh, mums ir pusotra minūte. Jo jā, es teiksim, šī palda man ļoti patīk ar to, ka viņa ir matēta to. Ja, lai gan man arī patīk, kad ir spīdīgs, tad reizēm varbūt tas uzskat acis ir spīdīgs un lūpas matētas, kā tu to skaties? Lūpas spīdīgs un acis matētas. Vai nu kaut kā tās tekstūras mainīgas? Man liekas, ka tas ir viss atkarīgs tiešām, kāda ir tekstūra, kur tu ej, kā tu viss sakombinies, jo varbūt arī... Zini, šitais tad uzskats, ka nevar būt akcents gan uz acīm, gan uz lūpām. Var. Var, vai ne? Varbūt kā var. Jo meklis tomēr ir spēle, un bet atkal jāstāst laikam tomēr no kopējās stila, vai ne? Arī, un es, piemēram, varu jebkosu atļauties, bet, ja ļaču tagad uzkrāsot, es tagad uzkrāsos, tas būtu mērķīvāk. Tikru, labi izskatās. Ļoti, jā. Jo man liekas, vispār, ka modē ir seja. Ar domu, ka tevi ir meklis, tevi ir matu, un tad viss pārējais ir tāds basics. Nu jā. Es tā kā esmu tāda tumšā stila piekritēja, bet ļoti minimalistiski to mēs. Bet tas sanāk, ka piemēram mēs kaut kādā fotosesijā, tad tu izdomā pati vai tomēr tu skaties, kāds būs stils un ko visu? Jā, to mēs vienmēr taisam teamworkā, gan kā uzskata stilisti, gan kā uzskata es, gan arī mēģinu kaut kā saprast, kā tam cilvēkam tas labāk izskatīsies. Bet tu sako meita tendencēm? Nu, kaut ko es cenšos, bet es negribu pat daudz viņām sakot, lai lieku reizi nebūtu man inspirations tāds, nu, negribu ar tāds kopiju pēc, lai nesanāktu. Jā. Jo tomēr tu no visa iegūsti kaut kādu. Es pabeidzu. Jā. Sāk! Sburvī. Es gan iesāku. Tikai apakšēli. Nē, es pat veiksmīgi. Es tikai centrāju. Bet tu riktīgi ātri un parši. Es neredzēju, ko tu darīji, bet tu samiksēji tos vairākus toņus. Jā, es liku, ko es liku? Es ieliku tu šitā, tā bāzē. Jā. Un tad, man liekas, es ieliku šitā vēl glitterīši apkārt kaut kā. Jā. Un šitais te, viņš īstenībā, viņš kā izstāst palatē, viņš nav tāds. Viņš ir daudz košāks. Ja redzies, viņu ieliku kaktiņus, un viņš ir daudz rozīgāks nekā viņš tāds pilnīgi fuksija, bet uz palats viņš tāds violets ir. A ko tu domā darīt lūpām? Nu, man tagad ir uzlikts parastais balzāmiņš, bet es biju domājis, ka varētu kaut kādu... Jo, redziet, svētku make-ups, ja, protams, atkal jādomā, kas pa svētkiem, ja? Varbūt, kur jāiet, vai ne, arī ir... Es ar līdzīgu make-up, piemēram, gāju uz... Nē, vai es meloju tagad? Nē, man liekas, es nemeloju uz Nikas atklāšanu, piemēram. Ah, piemēram, atklāšana, tu tur meikaps. Jā. Un es arī, man liekas, ka man bija kaut kas tāds sarkanais, kaut... bija man kaut kāds sarkanais. Jā, un redz, un Nikas, viņi jau ir tieši tādi. Viņi ir košie, jā. Un košie. Un arī, nu teiksim, Urban Decay arī ir, man liekas, ļoti tāda krāsājuma, tāda kosmētika. Tur var atrast dažādus tādus produktus. Gan tās paletes ir visādas, gan arī mākšu tā lūku krāsu paleta arī ir salīdzinoši drosmīgāks variants nekā parastās. Jā, un viņas tev visas kopā ir, tev nevajag tur miljonus. Pa vienai. Vienas. Nē, labi, ja tu gribi tikai atjaunot, tad jā, bet te ir fantastiska otiņa, es jau viņu tikai stundu izklaidējos. Jā. Viņi ir ciet, nu tu izdari šitā, un viņi ir iekšā. Tas ir tā kā tāds medrezotījus arī, ja tāds rīks? Nu jā, bet viņi ir forši, ka tas ir no stereotu, viņu neiemetot, viņu vienkārši somiņā, bet viņi tagad ir pilnībā tāds mehānisms, kas aizstājas cit. Jā, mēs visi var nākt. Te arī atsvēna kvalitē viņš tā teotiņa, bet te viņi ir, sanāk, tāda plaka, nu, viņš atpaļā tādā mazāk, kas ir tušam apakšējai līnijai. Nu arī tā fiksina. Ko tu domā, mēs vēl paskaidrotos, lai kaut kur? Es uzliku sev zem uzacīm. Viņš ir ļoti vieglas. Viņš ir ļoti vieglas tāds. Jā, pabeigšu uz to te līniju. Nu jā, ir tādā ziņā tiešām, kā jā, tu teici, tumšāks acis un sarkanās lūpas. Bet es ļoti gribētu mēģināt tā grimkārtē. Bet tev bija toreiz? Man bija.
Nu, bija zils. Zāļi glitēri. Jā. Ļoti patikās. Tas man būs nākamā gada uzdevums. Jā. Es tev pieskatīšu, to rakstīšu katru nedēļu. Vismaz vienu reizi nedēļā pamēģināt kaut ko trakāku. Bet savukārt jums, kas skatījās, mēs varam teikt paldies. Un vēl arī neliels konkurss, vai varbūt tik liels. Te ir divi produkti no Lancome, tātad ir jaunais Tintidol Ultra Cushion tonālais krēms un arī Cushion vaigas ārtums, kas ir tāds iepildīts tādā tā kā švamītē jaunās paudzes produkts. Mm. Man ļoti foršs produkts krēmveids un ērti lietojums. Un tātad viss, kas jums ir jādara, tad jūs noskatāties video, protams, sekojiet pie tām žodām piekdienā un uztaisiet savu svētku make-upu, ielieciet to Instagram profilā ar hashtagu 5 min Friday. Angliski, jā. Jā, un mēs ar Viktoriju nedēļas laikā, tātad nākam piekdien, paziņosim uzvarētāju. Tā kā visu nedēļu jūs varat likt šos te grīmus. Un labākajiem, tātad labākajai vai labākajiem balvās šie te divi produktiņi. Nosacījumi. Kad jau grīmam, jā. Jā, grīms tātad svētku. Svētku, trendīgs. Jā. Lai nav klasiskais, nu, klasiskais smokīgs. Lai nav šitā. Nē, tas ir smokīgi. Jā. Bet lai ir tāds, nu, kaut kas tāds nebijis. Bet arī, lai nav varbūt tās tur body arts. Body art, jā. Katrā ziņā mēs apskatīsim visu. Un tātad nākamā piekdien paziņojam šo te vienu laimīgo uzvarētāju. Un lai jums ir priecīgs svētku laiks un arī, protams, jautājumus varat uzdot, jo Viktorija noteikti būs vēl kādreiz ar vēl kādām kreatīvām idejām. Protams, protams. Žāk tik 5 minūtes. Žāk 5 minūtes. Jātais 10 minūtes. 10 minūtes tas ir tā. Es no rīta varu uzkrāt tas 10 minūtes. Jā. Nu tā, tas ir ģērās. Tas ir īstenībā arī jā. Jā, bet 5 minūtes var piņemt svētku grīmam. Nu labi, es pieliku klāt tumšāku stūrīšu un lūmas, ja? Un koncīleru atjaunoju. Bet tas varbūt vēl 5 minūtes var iepļauties. Jā. Bet ja gribas tādu pilnu. Mēs lūmas vienam vairāk višķi gribējās. Jā. To ildāt, ko staisīt. Un to jau bija bāze. Man bija jau bāze, jā. Jā. Es neko neatjaunoju. Nu jā. Tā. Paldies, tā kā. Paldies jums. Paldies jau. Mua. Tā.